Re, viss ēters ir te! Divus vakarus, 7. un 8. oktobrī, 7. ir šodien, 8. ir rīt, koncerta izstāde. Samtaini zaļš būs neparasts notikums. Skaņu krāsas Latvijas radio kora izpildītajās Jāņa Ivanova vokalīzēs savīsies ar Imanta Zemzera klavieru miniatūrā, pianista Reiņa Zariņa sniegumā. Un muzikālais piedzīvojums aizritēs starp Mākslas centra Zuzeum izstādītajām gleznām. Iedvesma ideja nākusi no latviešu klasiķa komponista Jāņa Ivanova. Viņš savu mūziku arī redzēja krāsās. Koncerts Samtaini zaļš izskan rudens kamermūzikas festivāla laikā un pastāstīs Ilze Strenga. Latvijas radio, kur mākslinieckais vadītājs un galvenais dirģents Sigvards Kļava, koncerti izstādes Samtaini zaļš, mēģinājumu Mākslas centrā Zuzeum sajūt kā jauna radoža robežu izspēja. Viņu aizrauk komponista Jāņa Ivanova vokalīžu krāsu dziļums un kā tās salīs vienā varavīksnē. Ivanovs mūzikā krāsas redzēja. Es vēlos tā, ka šīs krāsas nevis iezīmē kaut kādu savu patiesību vai savu noskaņu, bet kā šīs krāsas vienu otru ietekmē, tāpat kā gleznas. Man personīgi tās vokalīzes asociējas vispār kā tāds rituāls, kurā es tur iztrakojos ar Zemzeri, ar neparasti emocionālo Zemzeri, un tad viņi tā kā atkāpjas solīt un tādā mierpilnā atkal atgriežas. Un tad atkal es iztakojuši un atkal ir tas miers ar Ivanovu. Jānis Ivanovs un Imants Zemzers vienā koncerta izstādē arī ir likumsakarība. Zemzers pētīja klasiķu mūziku, tajā iedziļinājās un īpaši tapuši arī divi jaundarbi, kuros Ivanova vokālā lirika saspēlēsies ar Zemzera skaņām pianista Reiņa Zariņa sniegumā. Zemzers, viņš ir tāda mīkla man. Nu, viņš ir tā kā paradoks cilvēks, vai ne? Tieši tā arī ir, ka viņš jau ir ierasti, neierasts. Tas, ka ērti, neērts. Kāds nosauc došai muzikologi par maksī minimālistu viņu. Tāda iedaba, jo tālāk dzīvoju, jo vairāk domāju, ka tā vienkārši tas. Tā tas ir, un uz lielām formām, nu, tām neesi īpaši radīts. Koncerta izstādē Ivanova 70. un 80. Gados radītais ir bezvārdu mūzika, kura tik ļoti vajadzīga šodien. Man jau katreiz patīk tādi atspoguļojumi vairāk, kur cilvēks var dziedāt, piemēram, savu dzīvi, kurā varētu šo psiholoģisko un šo garīgo un radošo lielumu izjust un domāt, ko viņš nepasaka, ko viņš gribēja pateikt, vai gluži otrādi, vai kurā brīdī bija varoņdarbs, kurā brīdī bija bailes, es domāju, attiecībās ar savu radošo garu. Koncerta izstāde Samtaini zaļš 7. oktobra vakarā Mākslas centrā Zuzeum. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.